Ja draugi, sirsnīgi sveicināti atkal šajā svētdienā. Mēs iesāksim Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Ieklausīsimies psalma vārdos. Slavējiet Kungu! Svētīts vīrs, kas bīstas Kunga, kam tīk viņa baušļi, varan uz zemes būs viņa saime, svētīta būs sirds skaidro paudze. Labumi un bagātība būs viņa namā, viņa taisnība ilgs vienmēr. Tumsā atspīdēja gaisma sirds skaidrajiem, žēlīga, žēlsirdīga un taisnīga. Labi vīram, kas devīgi aizdod, kas savas lietas taisnīgi kārto, jo ne mūžam to nekur nepadzīs, par piemiņu mūžam viņš taisnis. No ļaunām runām tam nebūs jābīsts, krietnu sirdi viņš pie Kunga būs drošs. Stingrs tam prāts, viņš nebīsies, kad redzēs savus naidniekus. Viņš kaisa, viņš nabagiem dod, viņa taisnība ilgs mūžam, viņa stiprums celts godā. Ļaundaris redz un gremžas, griež zobus, taču iznīkst. Ko ļaundari kāro, tas nenotiks. Gods lai ir Tēvam, Dēlam un Svētajam Garam. Kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs, no mūžības uz mūžību. Āmen. Šajā brīdī nāksim Dieva priekšā grēksūdzes lūkšanā. Liksim viņa rokās tos brīžus mūsu dzīvē, kad šajā pagājušā laikā neesam varējuši vai gribējuši mīlēt viņu un mīlēt tos cilvēkus, kas mums blakus. Lūksim Dievu. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, es nabaga grēcinieks Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos. Bet es tos no sirds nožēloju un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tavu mīļā dēlu, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūk to ciešanu un miršanas dēļ es Tevi lūdzu. Apžēlo man, piedod man visus manus grēkus un dod man savu svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Šajā brīdī arī mēs katrs pie sevis varam atbildēt, vai tā ir mūsu paties grēksūdze un lūkšana, tad sacīsim jā. Kad jūs savus grēkus nožēlodami ticībā iepriecinaties ar mūsu pestītāja Jēzus Kristus nopelnu, tad uz tādu jūsu grēku sūdzēšanu un lūkšanu, sekojot Kristus pavēlei, es kā aicināts un iecelts Dieva vārda kalps, pasludinu jums Dieva žēlastību un apliecinu, ka visi jūsu grēki ir piedoti. Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Uzklausīsim svēto rakstu lasījums vispirms no 3. Mozes grāmatas 19. Nodaļas. Kungs sacīja Mozumu: runā uz visu Izraēla dēlu sapulci
un saki tiem, esiet svēti, jo es esmu svēts, Kungs, jūsu Dievs. Ik viens lai bīstas savu māti un tēvu un tur manus sabatus. Es esmu Kungs, jūsu Dievs. Neapspied un neaplaupi savu tuvāko, lai algāģa alga nepaliek pie tevis līdz rītam. Nelādi, kurlo un neliec priekšā kāju aklajam. Bīsties Dieva, es esmu Kungs. Nedari netaisnību tiesā, neiztopi nabagam, nedod priekšroku dižajam, bet tiesā savus tuvākos taisnīgi. Nestaigā savā tautā baumodams, nealksti savu tuvākā asiņu, es esmu Kungs. Nenīsti sirdī savu brāli, pamāci savu tuvāko, lai tu neesi līdzvainīgs, neatriebies un nedusmos savas tautas ļaudīm, mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Es esmu Kungs. Kad svešinieks piemīt pie tevis tavā zemē, nedari viņam pāri, lai svešinieks, kas pie jums apmeties, jums ir kā savējais. Un mīli viņu kā sevi pašu, jo svešinieki jūs bijāt Ēģiptes zemē. Es esmu Kungs, jūsu Dievs. Āmen. Un lasījums no pirmās Jāņa vēstules 4. Nodaļas. Mīļotie, mīlēsim cits citu, jo mīlestība ir no Dieva, un katrs, kas Dievu mīl, ir piedzimis no Dieva un Dievu pazīst. Kas nemīl, nepazīst Dievu, jo Dievs ir mīlestība. Tā ir atklājusies Dieva mīlestība mūsu vidū. Dievs savu vienpiedzimušo dēlu sūtīja pasaulē, lai mēs dzīvotu caur viņu. Šī ir mīlestība. Nevis mēs esam mīlējuši Dievu, bet viņš ir mīlējis mūs un sūtījis savu dēlu izlīgumu par mūsu grēkiem. Mīļotie, ja Dievs mūs tā ir mīlējis, tad arī mums pienāks citam citu mīlēt. Dievu neviens nekad nav redzējis. Ja mēs viens otru mīlam, Dievs paliek mūsos, un viņa mīlestība mūsos ir pilnīga. Tā Kunga vārds. Vēl apliecināsim savu uzticēšanos Dievam ar apustuļu ticības apliecības vārdiem. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesis un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu Kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu, kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Yeah.
žēlastība jums un miers, lai no Dieva, mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Šīs svētdienas pārdomām ieklausīsimies vārdos no Marka evaņģēlija 3. Nodaļas, no 31. Panta mēs tā lasām. Tad viņa māte un viņa brāļi nāca un ārpusē nostājušies, sūtīja pie viņa, lai viņu pasauc. Ap viņu sēdēja ļaužu pūlis. Un tie viņam sacīja, redzi, tava māte un tavi brāļi, un tavas māsas ārpusē tevi meklē. Un viņš tiem atbildēja, kas ir mana māte un mani brāļi. Uzlūkojis ap sevi sēdošos, viņš sacīja, redzi, mana māte un mani brāļi. Kas dara Dieva gribu, tas ir mans brālis un māsa un māte. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu mums ļauj mūsu dzīvē, mūsu ikdienā dzirdēt Tavu vārdu. Lai Tavs vārds ienāk mūsu sirdī, mūsu prātā un ved mūs ar vienu priekšu, jo arī šis Tavs vārds ir mūsu patiesība un mūsu dzīvība. Āmen. Reiz kāds ceļotājs dodamies savās gaitās uz vienu pilsētu, vēl pa ceļam blakus laukā ieraudzīja strādājam zemnieku, vēlādamies mazliet atpūtināt kājas, apstājās un zemnieku uzrunāja. Arī tas šķita priecīgs mazliet atliekt muguru un papļāpāt. Vai tu esi no tuvējās pilsētas, jautāja ceļinieks. Saki lūdzu, kādi cilvēki tur dzīvo? Man tieši uz turieni ir jādodas. Zemnieks pirms atbildēt pajautāja pats. Pastāsti, kādi cilvēki dzīvoja tajā vietā, no kurienes tu nāc? Manā pilsētā cilvēki nebija diezko labi. Nemiera cēlāji, sliņķi. Vieni no sautīgākajiem cilvēkiem pasaulē un nevienam nevarēja uzticēties. Es priecājos, ka varēju pamest to vietu. Vai tiešām, teica zemnieks, tad baidos, ka man tev ir sliktas ziņas. Tieši tādas pašas tu atradīsi arī manā pilsētā. Bēdīgs un vīlies, ceļnieks devās tālāk. Zemnieks atgriezās pie sava darba. Pēc kāda laika viens cits svešinieks nākot no tās pašas puses, kur pirmais arī apstājās parunāt ar zemnieku un uzdevu viņam to pašu jautājumu. Saka lūdzu, kādi ir cilvēki, kas dzīvo šajā pilsētā, man uz turieni jādodas? Kādi bija cilvēki tur, no kurienes tu nāc, atkal vaicāja zemnieks? Tie bija labākie cilvēki pasaulē, smagi strādājoši, godīgi un draudzīgi. Man ir tiešām žēl, ka bija jādodas no turienes projām. Nebēdājies, teica zemnieks, tieši tādus tu atradīsi arī manā pilsētā. Divi ceļinieki, kuriem būs ļoti atšķirīgas pieredzes vienā un tajā pašā pilsētā. Varbūt mēs nojaušam arī cilvēki, kurus viņi tur satiks, būs jau īstenībā vieni un tie paši. Bet pieredzes joprojām būs ļoti atšķirīgas. Jā, kāpēc?
20. Gadsimta sākumā darbojās domātājs Zigmunda Freida un Karla Junga laikabiedrs Alfrēds Adlers. Individuāla psiholoģijas skolas dibinātājs, kuram radās sekotāji jau pirmskara Latvijā. Adleram bija daudzas interesantas atziņas par cilvēku. Viena no saistošākajām šķiet viņa aicinājums cilvēkiem, kas grib augt, mācies, skatīties uz cilvēkiem sev blakus, kā uz saviem draugiem. Skatīties uz visiem cilvēkiem sev blakus, kā uz draugiem. Ne siltu emociju ziņā, bet labvēlīgas uztveres, kopības sajūtas ziņā. Man apkārt ir mani draugi, mani darba biedri, kopīga ceļa gājēji. Tas ir skatījums, Adlers teica, kas palīdz cilvēkam pārvarēt savus mazvērtības un nepilnības sajūtas. Man apkārt ir draugi. Mēs šeit, šajā pilsētā, esam visi kopā. Neviens nav augstāks par tevi, neviens nav zemāks par tevi. Mēs visi esam vienā līmenī šajā spēles laukumā. Un jums jāatzīst, tas ir ļoti neparasts skatījums. Tā saredzēt arī attiecības, piemēram, darbā. Mans priekšnieks un es, mans padotais un es, mēs esam vienā līmenī. Neviens nav augstāks, svarīgāks, nevienam nav jājūtas īpašākam vai zemākam. Es runāju ar savu padoto, es runāju ar savu priekšnieku kā ar līdzīgu, jo mēs esam līdzīgi, tā nav psiholoģiska tehnika. Mēs esam šeit kopā, katrs ar saviem uzdevumiem, un šie cilvēki man apkārt ir mani draugi. Ja kāds tā nevēlas uz mani skatīties, es, protams, nevaru viņu piespiest. Taču es skatos šādi. Un tas man palīdz šajā pilsētā, uz kur es šobrīd esmu aizceļojis, būt un dzīvot. Padara šīs pilsētas atklāšanas, iepazīšanas un tajā mājošanas pieredzi daudz gaišāku. Visi ir mani draugi. Lai tur, kur tu esi, tu jūties vairāk kā tas otrs ceļinieks stāstā, kas var turpināt ceļu uz pilsētu ar prieku. Un šķiet, kas līdzīgs atklājas arī šīs dienas evaņģēlī notikumām. Jēzus runā ar saviem mācekļiem, ar saviem klausītājiem, no kuriem kādi ir atsaucīgi, kādi tieši pretēji. Jēzus un viņa teikto noraida, taču Jēzus runā ar visiem. Un tad nāk, kā tur bija teikts, viņa māte un brāļi, un grib Jēzu no šīs klātbūtnes pie mācekļiem, pie cilvēku pulka, no kopīgās sarunas, atraut. Jēzu, tev jānāk mājās, atpakaļ uz dzimto ciemu, uz vecāku namu, pie mātes. Tev nevajag ar šiem cita ciemata cilvēkiem biedroties. Un to mācekļu pulku varbūt arī atstāja ārpus ciema, jo tādu ļoti raibu sekotāju pulku tu, Jēzus, savāc. Māte un dzimtie ciematnieki varbūt kautrējis par Jēzus pēkšņi skaļo slavu. Dēls sludina milzu pūļu vidū.
Varbūt arī viņi savējie sāk ieklausīties Jēzus pretiniekos, ka Jēzus lūk domā jocīgas domas. Bet varbūt viņi grib Jēzu, tā teikt, paturēt sev. Viņš pieder mums, nevis jums. Ievērosim robežas, viņam jānāk šeit. Viņa māte ir pie mums. Tad Jēzus saka šos vārdus, kas ir mana māte un brāļi. Uzlūkojis ap sevi sēdošos, viņš sacīja, redzi mana māte un mani brāļi. Kas dara Dieva gribu, tas ir mans brālis un māsa un māte. Mūsu kopība ir plašāka par tikai ģimeni, tikai ciemu, tikai savējiem. Mēs visi, kas darām Dieva gribu, visplašākajā nozīmē, kas īstenojam Dieva doto aicinājumu dzīvot šeit un tagad. Meklēt un piedzīvot Dieva valstību, mēs esam daļiņi no viņa lielās kopības un esam aicināti arī vienmēr saredzēt viens otru kā pie tās piederīgus. Mēs esam draugi. Kristus mūs aicina tā būt, tā skatīties uz pasauli kā uz draugiem. Draudze ir mēģinājums šo ceļu kopā mācīties, līdzīgi kā to mācās pirmie Kristus mācekļi. Viņu ceļš kopā ar Kristu ir gan krīžu, gan izaugsmju pilns. Kristus ved viņus sev līdzi, kur nevis teorijā, bet ikdienas dzīvē pieredzēt vienotību, pārvarēt dzimto ciemu ierobežojumus un sākt raudzīties plašāk. Kristus rāda, kā šķērsot robežas, esot kopā ar tiem, kas sabiedrības sociālo trepju apakšā, kam nepareizi profesija, kas nešķīsti, ar tiem, kas nepieder pie savas svētās tautas. Kristus aptur mācekļu strīdēšanos par to, kurš no viņiem ir lielāks un svarīgāks, jo tāda nav, pat ne Kristus. Kristus apsauc mācekļus, kad tie vienā ciemā nepieņemti grib piesaukt uguni pār to, jo vai tad viņi neatceras, kādam garam viņi pieder. Kristus mācekļiem māca būt par tā tēva bērniem, kas liek saulei uzliekt un lietumu līt pār visiem. Un Kristus vienā atpūtas brīdī arī saka mācekļiem vārdos to, ko rīcībā ar vien iemiesojas. Ka viņu savstarpējās attiecības ir savādākas nekā citiem rakstu skolotājiem, kas savus mācekļus izmanto dažādu darbu, paveikšanai un rīkojumu izpildīšanai, Kristus saka, jūs, mani mācekļi, neesat mani kalpi, izpalīgi asistenti. Nē, jūs esat mani draugi. Tā mēs skatāmies viens uz otru, un tā arī jūs raugieties uz citiem. Kristus draudzes lielais uzdevums ir šādu kopību turpināt īstenot, pieredzēt, ko nozīmē raudzīties vienam uz otru ar labvēlību, ar draudzīgumu un tad nest to tālāk arī katram savā dzīvē. Pāvils par šo kopību raksta Galatijas draudzei, tur nav ne jūda, ne grieķa, tur nav ne verga, ne brīvā, tur nav ne vīrieša, ne sievietes. Jūs visi esat viens, Jēzu Kristu. Arī mums ir līdzīgs uzdevums
spēt paraudzīties pāri cilvēku iedalījumiem uz kopību, kur nav ne jūda, ne grieķa, ne vakcinētā, ne nevakcinētā, ne konservatīvā, ne liberālā, bet visi ir viens Kristū. Tā ir mūsu dziļākā identitāte, kas visus vieno un nes, kas palīdz pārvarēt mūsu mazvērtības sajūtas. Ir jauki, ja no pārdomām paņemam sev līdzi ko praktisku. Mans aicinājums būtu katram no mums šajā nākamajā nedēļā. Visos brīžos, kur esam kopā ar citiem, mājās, darbā, veikalā, kādā pasākumā, atgādināt sev šie cilvēki, ar kuriem es šobrīd esmu kopā, ir mani draugi. Mēs ejam šo ceļu kopā, Dievs mūs te šajā pilsētā ir ieaicinājis, mēs esam draugi. Un vēlāk pavērot, vai tas mūsos kaut ko maina. Āmen. Tas mums ir mana mantojums.
Šajā brīdī mēs esam aicināti izrādīt savu draudzīgo attieksmi vienam pret otru arī kopīgās aizlūkšanās, ka mēs viens par otru domājam un esam viens otru Dievu priekšā, lūdzot pēc viņa vadības, pēc viņa dziedinājuma, pēc viņa gaismas mums visiem. Es aicinu arī katru no mums šobrīd aizlūgt kopā šajā brīdī, bet arī nest nākamajās dienās sev līdzi vienu, divus vai trīs no šiem vārdiem un likt viņus arī šajā turpmākajā nedēļā Dieva rokās, Dieva apsardzībā. Mēs lūdzam par Aleksi, Ievu, Ritvaru, Martinu, Sandru, Andri, Adriānu, Ansi, Paulu, Heidī, Māri, Jonas, Jekaterinu, Tomasu, Nikolu. Mēs liekam Dievu rokās Ilonu, Annu un viņas ģimeni. Mēs lūdzam par Valdi un Ilmāru, Lauri, Ingu, Mārci, Sintiju un Erlendu, par Viktoru, Ilonu ar ģimeni, par Vitāliju, Ievu ar ģimeni. Mēs lūdzam par Ivaru, Oskaru, Paulu, Vinetu, Vilhelmu, Sarmīti, Agnesi, Andreju. Mēs liekam Dievu rokās Dāvi, sākot jaunu ceļu. Mēs lūdzam par Guntu, par Tomu un viņu jauno ģimeni. Mēs liekam Dievu rokās Brigitu ar ģimeni. Mēs liekam Tavās rokās Dievs arī tos, kuru dzīves ceļš šajā zemē jau ir noslēdzies. Mēs pieminam Inesi Brāzmu un lūdzam par viņas tuviniekiem. Mēs liekam Tavās rokās Ēriku Ģibieti, kurš aizgājis šī gada 11. augustā un viņa piederīgajiem. Mēs pieminām Aldi Jāni, kas aizgājis mūžībā šī gada 19. augustā. Mēs lūdzam par mieru, Tavu klātbūtni visai viņa ģimenei. Lūksim. Dievs, mēs visi esam Tavas labvēlības ieaicināti šajā pasaulē. Tu esi iepūtis mūsos dzīvības elpu. Tu esi dāvājis mums dažādos dzīves aicinājumus, prasmes un pieredzes. Tu esi mums devis arī kopību ar citiem, lai neesam šajā pasaulē vien. Lai mums ar vien ir kāda lielāka kopība ap mums, kurai piederēt un kurai atvērties. Mēs Tev pateicamies un lūdzam, Kungs māc, mūs šo kopību ar citiem novērtēt. Māc mūs skatīties vienam uz otru, mūsu ikdienā ar Tevis apgaismot skatu. Redzēt pāri mūsu atšķirībām kopīgo, Tu mums visiem šeit šajā pilsētā ļauj būt un augt. Mēs esam vienā līmenī,
Neviens nav augstāks, neviens nav zemāks. Mēs varam būt tie, kas mēs esam. Māci. Māci mūs skatīties uz mūsu līdzcilvēkiem kā uz draugiem, kas vēl viens otram labu, ar kuriem kopīgs izaugsmes ceļš. Mēs lūdzam Tavu klātbūtni pie mūsu šī brīža sarežģīto uzdevumu risināšanas, pie viss, ko mēs nesaprotam, pie mūsu raizēm un bailēm, pie mūsu skumjām un sāpēm. Dziedini mūsu prātu, dvēseli un miesu. Ļauj arī tumšā ielajā turēties pie Tavas drošās rokas. Palīdz tiem, kas Tevi jo īpaši šobrīd meklē. Tu mūsu dzīvības un prieka avots. Mēs lūdzam Tevi, mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi. Āmen. Tas kungs, lai tevi svētī un pasargā. Tas kungs labgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas kungs, lai paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Āmen. Lai mums svētīgi šī jaunā nedēļa, ejiet ar mieru un kalpojiet tam kungam. Ar prieku. Pateicība Dievam. Thank you.